Tu domā, ka elektrība vēl varētu darboties? Ne īsti. Un jā, tāds ir mans draugs. Jā, paskaties šeit uz stiklu. Stikla loks iedegās. Tiem ir dažādi režīmi. Tas ir skaisti. Mūsu neskaitāmo piedzīvojumu laikā Eiropā es un Denijs saņēmām vilinošu ziņu par pamestu pili Portugālē. Šī lieliskā mūža kādreiz piederēja ģimenei, kas bija slavena ar savu mēbeļu amatniecību. Tā bija ģimene, kas radīja tieši tās mēbeles, kuras mēs bieži sastopam šajās pamestajās vietās, kuras izpētījām visā Portugālē. Pinto ģimenes pils, kas kādreiz bija viņa panākuma simbols, atradās viņa pasaules centrā. Pirms gadsimtiem attālajā Portugāles reģionā uzceltā pils demonstrēja viņam spēku un ietekmi. Ģimenes bagātība pieauga līdz ar viņu mēbeļu biznesu, kas bija pazīstams ar savu kvalitāti un eleganci. José Pinto, asredzīgs uzņēmējs, paplašināja viņa darbību startautiskā mērogā un saglabāja uzņēmumu uzplaukumu pat grūtos laikos. Daudzas no pils mēbelēm ir relikvijas no viņa kādreiz slavenā uzņēmuma, nodrošinot tiešu saikni ar viņa mantojumu. Neskatoties uz panākumiem, José koncentrēšanās uz darbu radīja spriedzi viņa attiecībās ar sievu Mariju un viņu bērniem. Belas do Grande kļuva par vientulības vietu ģimenei. Katra istaba atbalsoja šķirtību, nevis kopīgus priekus. 90. gadu sākumā uzņēmums saskārās ar sīvu konkurenci un finansiālām grūtībām. Uzņēmums bankrotēja, un Pinto ģimenei nācās pamest savu māju, pārvācoties uz mazāku mājokli. Šajā pilī ģimene bija dzīvojusi un tai piederējis gadsimtiem ilgi. Kad bankas vai iestādes atsavina īpašumus, diemžēl bieži notiek tā, ka kādreiz rosīgās vietas kļūst pamestas un aizmirstas. Personiskais pieskāriens, kas reiz ēkai piešķīra raksturu, izzūd, atstājot tikai čaulu, kuru aizēno korporatīvā vienaldzība un alkatība. Pievienojieties mums, kad atklājam šīs zudušās pils noslēpumus un stāstus. Piedzīvojums dziļumos sola atklāt aizraujošu vēstures lappusi. Laipni lūdzam atpakaļ visi Bros of DK kanālā. Es esmu Leslijs, kā parasti mums vajadzēja atgriezties pie Denija kunga. Sveiki visiem! Un šodien mēs filmējam vēl vienu neticamu vietu Portugālē. Šodien parādīsim jums Pinto ģimenes māju. Un ļaujiet man teikt, ka nosaukt to par māju būtu nepietiekami. Šī ir īsta pils. Vienīgais, ko es nezinu, ir tas, ka šī vieta tika uzcelta. Denij, vai tev ir kāda nojausma par to, vai par šīs vietas izskatu un sajūtu? Es domāju, ka tas ir 19. gadsimta sākums, vismaz. Nē, 20. gadsimta sākums. 20. gadsimta sākums? Jā, tas izskatās diezgan mākslīgi. Tas neizskatās īsts. Tātad es teiktu, ka tas ir 20. gadsimta sākums. Ak jā, tas ir normāli. Ak jā, tas nav īsts. Redz, tu vari redzēt krāsu šeit. Jā, viņi šeit iekšā uzgleznoja šīs vēnes. Viņi gribēja panākt, lai tas izskatās tā, it kā. Tas ir Viktorijas laikmetā. Tas bija ļoti izplatīti, ļoti bieži darīts, vairākos... Ļoti izplatīti. Jā, ļoti izplatīti. Tā kā, jā, es teiktu, tas bija 20. gadsimta sākumā. Labi. Bet neskatoties uz to, šī ieejas halla, kurā mēs tikko iegājām, ir vienkārši neticama. Šeit ģimene uzņēma savus viesus, un viņiem uzreiz radās iespējas par to, kāda ir šī ģimene. Viņi bija turīgi, viņi bija bagāti. Viņi vēlējās izrādīties, un šis bija viņa veids, kā to darīt. Ļoti patīk griezti. Tas ir ļoti portugāliski, es teiktu. Jā. Tam ir tāda veida. Es tos saucu par stalaktītiem, kas iznāk no griestiem.
Jā. Tos, kurus tu redzētu alās, bet šoreiz tie ir izveidoti kā griesti. Šāda tipa griesti ir ļoti izplatīti Portugālē. Jā. Šī griesti ir ļoti grezni, bet ir viena vieta Portugālē, kur, manuprāt, griesti ir patiešām vislabākie. Tu zini to vietu? Casa do Tarka? Jā. Un es pievienošu saiti šeit augšā. Tur burtiski ananāsi nāca ārā no griestiem. Noteikti apskati to pēc šī video. Labi, tātad šī ir ieejas halle, kur viņi uzņēma savus viesus. Viņiem bija ļoti svarīgs bizness, tāpēc tas droši vien šai ģimenei bija ļoti ierasti. Aiz šejienes es neesmu pārliecināts, kāda veida telpa šī varēja būt. Varbūt liela ēdamzāle, varbūt pasākuma telpa, varbūt kaut kas tam līdzīgs. Tā jebkurā gadījumā ir ļoti liela telpa. Tā agrāk bija ļoti svarīga telpa ģimenei. Es burtiski teiktu, ka šī bija biroja telpa pie ieejas. Tas ir ļoti labs pamatojums, jo klienti ienāk, klienti nāk šeit, apsēžās un runā ar īpašnieku. Vai redzi šo galdu vidū? Jā. Tas ir biroja galds. Šiem cilvēkiem, kā jūs dzirdējāt no stāsta, bija mēbeļu bizness. Toreiz Portugālē viņi nodarbojās ar lielu mēbeļu biznesu. Un spriežot pēc šo mēbeļu izskata, viņiem šajā valstī noteikti gāja labi ar biznesu. Krēsli aiz tevis. Jā. Paskaties uz to. Šis ir biroja krēsls. Vai tu vari iedomāties sēdēt tajā un visu dienu no tā kārtot darīšanas? Šāda veida mēbeles būtu izgatavotas Portugālē, vai ne? Jā, agrākos laikos, jā. Jā. Tie ādas gabali, jā. Tas ir neticami. Es pat nezinu, kā sākt veidot kaut ko tādu. Jā, daži no tiem gabaliem ir vienkārši gabalu pa gabalam detaļas. Daži no tiem ir veselas mēbeles, saproti? Jā. Bet parasti krēsli ir detaļas. Paskaties, piemēram, uz šo. Wow, tas ir vienkārši neticami. Un šis, iespējams, ir viens no kolekcijas priekšmetiem, ko viņi pārdeva. Un tie atrodas šeit birojā, lai klienti varētu tos apskatīt. Pilnīgi skaisti. Bet, diemžēl, kā tas tika minēts stāstā, Jose kungs un Marija, šīs ģimenes māte un tēvs, viņiem šis bizness piederēja daudzus gadus. Viņi to mantoja no saviem vecvecākiem, bet, diemžēl, laika gaitā tas panīka un viņiem neizdevās. Viņiem nācās pieteikt bankrotu, un tas patiesībā ir iemesls, kāpēc viņi zaudēja šo ievērojamo vietu, kāpēc viņiem nācās pārcelties uz daudz mazāku mājokli un kāpēc šī vieta tagad ir pamesta. Ļoti skumjš stāsts. Bet tā dažkārt notiek biznesā. Jā, Denī, es redzu, ka tu norādi uz to lustru. Jā. Tas ir patiešām skaisti, droši vien pilnībā ar rokām grebts. Viena lieta, ko es vēl gribu parādīt pie šī galda šeit. Ak, vai tas ir pildspalvu turētājs? Paskatieties uz šo brīnišķīgo pildspalvu, kas mums te ir. Ar tintes trauciņiem abās pusēs. Es domāju, ka šis ir zīmogs. Un tad arī datumi ir šeit. Kā redzat, tur ir vēl vairāk mēbeļu un lietu, ko viņi pēc aiziešanas no mājas neizved. Iespējams, viņam jaunajā mājā nebija pietiekami daudz vietas, lai izvietotu visas šīs mēbeles. Arī šīs istabas griesti ir vienkārši neticami. Un vai esi paskatījies šeit sānos? Tur ir palicis milzīgs seifs. Wow! Tas ir slēgmehānisms. Jā, paskaties uz slēdzenēm. Wow! Tu domā, tas vēl aizverās? Varbūt. Tas ir tik gluds. Tas burtiski iet kā pa sviestu. Paskaties uz šo. Wow. Un tad priekšpusē bija šīs slēgšanas kombinācijas ar burtiem no A līdz Z. Un kur šis ir ticis izgatavots? Villanovā. Tas puisis. Tas arī ir Portugālē, vai ne? Jā. Bet tikpat svarīgi, jā, tā ir pilsēta zem Porto, jā. Tieši tā mēs tur esam bijuši. Otrā upes pusē, jā. Jā, visi dokumenti arī vēl joprojām ir atstāti šeit augšā. Jā, es domāju, ka tev ir taisnība, Denī. Droši vien šie apakšējie stāvi mājā tika izmantoti, lai vadītu visu to biznesu, kā savu veidu viņu uzņēmumu galvenā mītne ārpus rūpnīcām, kas droši vien ir kaut kur šeit tuvumā. Es nezinu, varbūt tās arī ir pamestas. Droši vien, bet jā, šī noteikti bija dzīvojamā zona. Šī, diemžēl, šķiet ir pilnībā aizslēgta. Skaties, priekšā ir paklājs. Bet šī varēja būt sapulču telpa, jo tas ir ļoti loģiski.
Tur birojs, kur veikt darījumus, šeit iespējams sapulču telpa vai izstāžu telpa, kur parādīt mēbeles. Jā, tev ir taisnība. Labi. Un tur tās durvis, kas ved uz viņu privāto mājas daļu, vietu, kur viņi dzīvoja. Šīs ir kā, manuprāt, īstas biroja durvis. Es tās pārāk daudz nekustināšu, tās vienkārši ir piestiprināts pie grīdas. Bet pilnīgi skaistas. Tonēti stikla logi, lai radītu privātuma sajūtu, it kā šī būtu vieta, kur mēs dzīvojam. Šī ir vieta, kur mēs veicam darījumus. Jā. Kāpņu telpa, kas vēlāk mūs vedīs augšā. Bet vispirms es gribu aiziet un paskatīties, kas šeit ir. Šim tomēr ir atslēga. Brāl, pirms es to atveru, paskaties uz šīm atslēgas caurumiem. Viņiem pat ir mazi vāciņi, lai tos aizsekt un padarītu vēl elegantākus. Jā. Wow. Jā, šis atverās. Šeit mēs nonākam kaut kādā mājas noliktavas zonā. Jā, kaut kāds pagrabs. Jā, tā teikt, nosacīti. Jā, šeit noteikti ir glabātas daudzas grāmatas un citas lietas. Atklājums. Šis izskatās pēc atzīmes no skolas A5. Jā, daudz papīru. Tu redzi atstātas matemātikas formulas un vienādojumus. Jā, es redzu daudz lietu, kas saistīts ar skolu. Universitāte. Bet kādu es to redzēju? Universitāte. Droši vien no bērniem, kas šeit dzīvoja, un droši vien visas viņu skolas grāmatas, kas ir atstātas. Jā. Kas mums ir tajā pusē tur? Jā, vēl vairāk dažādu lietu glabātos. Uz grīdas ir viens no bērnu gokartiem. Kā mēs līdz šim zinām, viņiem bija 3 bērni. Margarīdā. Palo. Un Ana, ja nemaldos, jā. Protams, portugāļu māja nav pilnīga bez savas vīna glabātuves. Jā. Manuprāt, portugāļi dzer diezgan daudz alkohola, bet tas viņiem ir pilnīgi normāli. Tas ir kā dzēriens pie vakariņām. Jā. Un tas nav tāpēc, ka viņi būtu alkoholiķi vai kaut kas tam līdzīgs. Nē. Šai vēl joprojām ir korķis virsū. Paskaties uz to. Diemžēl tā bija tukša, bet tomēr. Jā, tātad mēs skatāmies, Meklējam te pilnu pudeli. lai veicas. Es to atradīšu šeit. Wow, 100 atstātu pudeļu, bet visas tukšas. Kāpēc viņi glabātu visas šīs tukšās pudeles? Vai tev ir kāda nojausma? Vai tās atkal uzpildīt? Tātad viņi varētu iet un tās uzpildīt ar vietējo vīnu, varbūt? Ar vietējo vīnu vai ar savu vīnu. Piemēram, kad tu nopērci pudeli lielveikalā, tu vienkārši paturi pudeli, lai varētu ieliet savu vīnu, ja tev ir vīns. Dažās mājās agrāk viņiem bija sava neliela vīna ražošana. Tātad varbūt šajā mājā, varbūt šiem cilvēkiem arī bija sava veida neliela ražošana savām vajadzībām. Jā, savām vajadzībām, jā, droši vien. Vai varbūt draugi vai ģimene to darīja viņu viezā. Jā, droši vien. Tas bija izplatīts. Jā. Interesanti. Labi. Ir pienācis laiks, mans draugs, doties augšā un paskatīties, kur viņi dzīvoja. Es esmu gaidījis šo brīdi, lai uzkāptu pa kāpnēm. Un es jutīšos diezgan īpaši, ejot pa sarkano paklāju uz viņu privāto mājas daļu. Brāli, pasaki man, ka šīs ir fantastiskas kāpnes. Jā. Es to vienkārši dievinu. Es domāju, Tas ir vienkārši, bet detaļas ir šeit. jā, tas ir vienkārši, bet eleganti, pat skaisti, es teiktu. Un tad tu uzkāp augšā uz šo pirmo stāvu ar tā arku un augstajiem griestiem, kas ved tev iekšā. Tas, ko es redzu mūsu priekšā, uzreiz ir vienkārši mājas guļamistaba. Wow! Un es jau ar acu skaktiņu redzu dažas neticamas lietas. Tad ļaujiet man iet tur iekšā un parādīt jums šo skaistumu. Wow! Pirmais, ko es daru, ir paskatos augšup. Jā. Paskaties uz griestiem. Šī jau ir otrā māja Portugālē vai otrais pils Portugālē, kuru mēs filmējām ar tik apbrīnojamiem griestiem. Un jā, esmu pārsteigts par tiem, jo parasti Portugālē to neredzu. Tas ir ļoti itālisks elements.
Jā, mūsdienās nav ierasts redzēt šādas lietas, bet agrāk visas bagātākās mājas bija ar kaut ko līdzīgu. Un kā redzat, tas nav vienkārši krāsots griests, tam ir tāds kā apmetums. Krāsa, Tas ir daudz dažādu kultūru sajaukums. karnīzes visur, lustrati karājas tieši vidū. Man tiešām ļoti patīk šīs. Tas ir ļoti skaists. Lustras Portugālē nav tik izplatītas kā, piemēram, Francijā, kur tās ir ļoti greznas, bet dažreiz tās ir tieši vietā, kā šajā istabā. Es to vienkārši dievinu. Pat sienas ir pārklātas ar šādu veidu griestu līstēm, šo apmetumu darbu, ko mēs redzam šeit. Tas ir vienkārši neticami. Es domāju, ka istaba, kurā mēs tikko iegājām, varētu būt bijusi šīs vietas galvenā guļamistaba. Ak, jā. Tā atrodas mājas vidū. Tā ir ļoti ievērojama istaba. Un, kā redzat, tā joprojām ir saglabājusies. Visticamāk, mēbele, ko redzam šajā istabā, ir izgatavota viņa uzņēmumā, José Marijas uzņēmumā. Jā, tā ir ļoti portugāliski noskaņa. Ļoti. Jā. Kas tas te augšā? Vienkārši c'est pas possible. Tu vienkārši jāuzticās man. Jā, tā ir ļoti dīvaina forma. Tas ir kaut kas. Nē, šajos nakts galdiņos vairs nav nekā. Es domāju, kas šeit notika, ir tas, ka banka, protams, visu atsavināja, viņi zaudēja savu uzņēmumu, un tad viņi burtiski kaut kādā veidā izvāca māju. Bet atstāja lielākos mēbeļu gabalus, jo tos nav iespējams paņemt līdzi. Jā. Kāds meistardarbs. Paskaties uz to. Tur joprojām ir sega, joprojām kaut kas smaržai vai pret kodē. Man tas ļoti patīk. Nezinu, vai kamerā to var redzēt, bet tas ir tāds apaļš, jā, formas ziņā. Skapīs. Ko tu šeit glabātu? Domāju, drēbes. Jā, visdrīzāk. Patiesībā tas ir muļķīgs jautājums. Smarža? Smarža, jā. Šī vieta ir pamesta kopš 90. gadiem, bet tu joprojām jūti cilvēku smaržu. Šī smarža mājā saglabājas ļoti ilgu laiku. Tas ir ļoti interesanti. Katru reizi, kad ieej mājā, te ir sava smarža, bet savā mājā tu to vairs nejūti. Tā ir lieta, pie kuras tu pierodi. Šis ir viens no tiem īpašajiem tualetes galdiņiem, vai ne? Es teiktu, ka jā, Ladybug Life, bet tas ir modernizēts, jo tas ir augsts. Jā, parasti šī daļa būtu kaut kur šeit. Pie apaviem, Bet šajā gadījumā tas ir nedaudz augstāk, un šeit Marija no rīta nāktu, paskatītos uz sevi, paskatītos uz mēbeli, ko viņas uzņēmums bija izgatavojis, un sapostos. Jūs varat redzēt, ka visas šīs mēbeles ir izgatavotas no dažādām daļām, un pēc tam kaut kā salīmētas kopā. Vai vēlies redzēt kaut ko foršu par šo tualetes galdiņu? Pilnīgi noteikti. jā, tu burtiski vari stāvēt šeit, jā, un redzēt pilnīgi katru savu sejas pusi. Man patīk, kā šī mēbele darbojās. Jā. Un šeit mums ir viņas dažādās cepures, ko viņa valkāja. Jo, protams, viņa bija lielā priekšnieka kundze, un viņai vajadzēja izskatīties ļoti labi. Tad viņai noteikti bija liela cepura kolekcija, liela apģērba un kleitu kolekcija. Šeit ir skumjā daļa. Skaties. Ēka plaisā. Tā sabrūk. Par to nav rūpējušies. Banka iespējams saprata, ka to vairs nevar pārdot, un tad to atstāja. Bojā ejai. Skumji, tiešām skumji. Arī jānorāda paklājs. Jā. Šāda veida paklāji ir ļoti grezni. Ļoti. Esmu šāds daudz redzējis Portugālē iepriekš. Pat manā mājā vai manas vecmāmiņas mājā. Vecmāmiņas mājā tas ir visur, tieši tā. Tas ir visur. Oho. Atpakaļ gaitenī. Vai esi pamanījis, ka šeit gaitenī ir spogulis pašā vidū? Jā, redzēju. So, que jūs ir? Vispirms iesim uz to mājas pusi. Jā. Jā, jo es šeit redzēju pāris foršas istabas. Jā, šo es tiešām gribēju izcelt. Un šī ir
Es domāju, ka agrāk bija. Mājas dzīvojamā telpa. Es teiktu tāda kā liela viesistaba, kur viņi sanāca kopā. Un šeit vidū ir ļoti interesants lustrs. Paskaties uz to. Tā ir lustra no misiņa vai vara caurulēm. Vai var tikai pateikt, ka kaut kas pietrūkst? Jo lustrē, jā, tai pietrūkst viena detaļa. Šādām lustrām parasti Denīs. Jā, tajā ir vesela pēda ūdens. Tas ir ūdens. Es ceru, ka tas ir ūdens, tas ir diezgan brūns. Nē, tas ir ūdens. Es domāju, ka tas ir tecējis no griestiem. Jā, es domāju, ka tas ir slapšs, nolādēts. Es taisīju foršu kadru. Piedod, brāli. Jā, tas ir ūdens. Nē, bet es tikai gribēju teikt, ka šāda veida lustras lika virs pusdienu galdiem. Tāpēc šī iespējams bija ēdamistaba. Neesmu pārliecināts, bet šāda tipa visgreznāko lustru parasti liek virs pusdienu galda. Un to var redzēt arī jūsu video. Jā, tas ir brīnišķīgs gabals. Patiesībā kaut kas tāds, ko es nekad iepriekš neesmu redzējis. Jā. Un tad vēl ar šo skaisto griestu apdari augšā. Wow. Jā, un arī griesti ļoti atgādina ēdamistabas interjeru. Jā. Bet, diemžēl, šeit mājā ir viena no vissmagāk skartajām vietām. Es domāju, ka varētu būt griestu noplūde vai kaut kas tek lejā. Jā, bet droši vien Tas prasa daudz naudas, lai atjaunotu. Jā, tev jābūt uzmanīgam. Šis musts ir turpat, tas burtiski sabrūk. Manuprāt, šis arī ir ļoti portugālisks darbs. Jā. Tomēr esmu to redzējis arī Beļģijā, tikai citādā formā. Nedaudz atšķirīgi, ne ar dīvānu apakšā, bet tas ir līdzīgs. Bet ļoti skaists, tātad iespējams arī izgatavots viņu mēbeļu ražošanas uzņēmumā. Un šeit istabas vidū mums ir vēl viena mēbele. Un es tikko pamanīju šeit lejā, ka ir atstāts dažas piezīmes, un izskatās, ka viens no bērniem ir nedaudz uzķēpāji. Manuprāt, tas ir vienkārši apbroši. Šim noteikti jābūt kaut kam no skolas. Albums ar avīžu izgriezumiem, tā šķiet. droši vien, jā. Jā, paskaties uz to. Un šie visi ir ļoti seni avīžu izgriezumi. Jā. Wow! Neticami. Un pat pāris mazu zīmējumu te palikuši. Mr. Worldwide, es domāju, ka Paulo to izveidoja. Skatoties uz šo, viņš šajā attēloja zēnu. Un paskaties uz to. Vai tu domā, ka tas attēlo zēnu? Vai peli? Jā, Peli. Atvainojas, Peli puika. Jā. Oho! Es domāju, ka tas ir no Paulo, bet neesmu īsti pārliecināts. Uz tā ir arī trofeja. Vai tu esi to redzējis? Jā. Festa da Cidade. Cidadela, Cidade. Tas ir no 1936. gada. Pilsētas festivāls. Tas ir rallijs. Oho! Tātad viņi droši vien tur kaut ko vēlas. Labi. Tā istaba turdenī. Tā ir tā. Tā ir tā. Tā ir tā, kur tu gribi parādīt. Vienkārši paskaties uz šo meistaru darbu. Griesti tur augšā ir vienkārši neticami. Un šī noteikti ir viena no skaistākajām lustrām visā šajā mājā. Tā ir taisnība. Man tas ļoti patīk. Zelta pārklājums. Šis tāds, jā, es nezinu, kā to nosaukt, bet šis tekstils apkārtam. Sarkanā lieta? Jā. Tā ir sarkanais samts. Es domāju, sarkanais samts tieši tā. Un tad šis meistardarbs, šis savu veidu dārgakmens vidū, es teiktu. Jā, tas ir stikls. Es pilnīgi dievinu šo gabalu. Jā. Es skatos uz šo istabu un uzreiz sajūtu cilvēku klātbūtni. Viņi joprojām ir šeit kopā, sēž tajos brīnišķīgajos krēslos ap šo kafijas galdiņu, varbūt vakarā pēc lieliskas maltītes. Jose, Marija, Ana, Paulu un Margarita, ja nemaldos. Margarita. Tie bija šīs ģimenes locekļi. Un šie krēsli deni, tie ir tik absolūti brīnišķīgi. Šis, kur es visvairāk dievinu, ir ļoti portugāļu darbs. Vai tev ir kas sakāms par to? Jo jā, es to esmu redzējis tik daudz reizes, bet šis ir mazliet citādāks. Jā, šis noteikti ir portugāļu darbs. Lai gan šie krēsli it kā atgādina Luija 15. krēslus. Jā, franču krēsli. Jā, franču krēsli. Pārsvarā dēļ kājām. Kā redzat, kājām ir izliekta forma. Jā.
Tas nozīmē, ka tā ir kabrio kāja. Un tā beidzās ar volūtu. Pieņemsim tā, ka tas ir atpakaļ. Beidzās ar valūtu. Un, protams, vēl viena patiešām portugāliska šī krēsla iezīme ir sarkanais samta apšuvums. Ļoti. Un viņi to izveidoja speciāli, lai tas saskanētu ar sienām. Ciena. Un tiešām es gribēju teikt to pašu, ko tu teici pirms manis, jo viņi to izgatavoja paši. Viņiem bija iespēja burtiski saskaņot visu māju savā starpā. Jā, viņi nokrāsoja visu šo sienu, tāpat kā krēslus. Tas ir traki. Vai varbūt viņi dabūja krāsas pēc tam, kad bija nokrāsojuši sienu? Es nezinu, es vienkārši kaut ko teicu. Bet jā, tu noteikti vari redzēt, ka tie ir portugāļi. Un šie ir vērtīgi priekšmeti. Tikai viens no tiem krēsliem. Lai tev būtu atsauce, viens no šiem krēsliem varētu būt no 18. gadsimta vidus vai beigām. Tie ir patiešām seni. Un tā kā tie ir unikāli priekšmeti, esmu redzējis šādu izsolē par apmēram 26,000 vai kaut kas tam līdzīgs. Tikai viens krēsls. Un tik vērtīgs tas ir. Un iedomājieties, tie vienkārši stāv šeit, šajā pamestajā mājā, pūstot gruvešos. Tas ir neprātīgi. Tas ir patiešām skumji, īpaši tur. Jūs varat redzēt, ka tas ir patiešām portugāliski. Piemēram, ziedu motīvs. Vienkārši zieds. Jā. Bet tās ir tikai atsevišķas krēsli. Un kad tās pārvērš par soli, tas jau ir ļoti portugāliski. Taisnība. Tā ir taisnība. Tā nav nevienā citā valstī. Parasti dīvānam būtu pilna atzveltne. Jā, šeit aizmugurē. Arī šeit istabas vidū ir kafijas galdiņš. Šī brīnišķīgā dāmas statuja šeit augšā. Es būtu domājis, ka tā būs smagāka, bet patiesībā tā ir diezgan viegla. Skaists kafijas galdiņš. Atkal šie ziedu rakti parādās no jauna. Jā. Viņiem noteikti patika labi izdekorēta māja. Un jā, no turienes līdzsvars. Vēl vairāk no tiem krēsliem šajā pusē. Un tad, protams, viss spilgtākais priekšmets visā šajā telpā – flīģelis, pie kura iespējams kāds no ģimenes locekļiem vakaros spēlētu. Paskaties uz šodienī. Tam pat ir tāds pats apšūms kā krēsliem. Jā. Viņi to droši vien izdarīja paši. Jā, droši vien speciāli, jo viņi grib, lai visi saskanētu. Jā. Ja viņi saskaņo sienu ar krēsliem, kāpēc gan ne? Kāpēc gan ne? Saskaņo arī to. Joprojām ļoti labā stāvoklī. Blutnach ir vācu zīmols. Lielākā daļa bērnu vairs nespēlējas. Pat var redzēt visu mehānismu šeit iekšā. Wow. Visas stīgas, viss joprojām darbojās. Strādā diezgan labi. Jā, es domāju, ja to labi uzskaņo, tad tā joprojām ir labā stāvoklī. Jā. Tas ir brīnišķīgs instruments. Lēnām aizveriet šo cieti. Vai ar tevi viss kārtībā? Jā, ar mani viss kārtībā. Labi. Vienkārši pārliecinos, lai tas netaisa troksni. Lēnām. Viņiem pat ir slēdzeni, lai šeit aizslēgtu klavierus. Wow. Vai redzi šos gaismas slēdžus šeit? Man tie ļoti patīk. Es domāju, ka šis bija pirmais gaismas slēdžu veids, kāds viņiem bija, un šos pievienoja vēlāk. Atšķirībā no pagraba, kur gaismas slēdžiem vadi bija virsū, šeit tie ir iestrādāti sienā. Kā tev šķiet, elektrība vēl varētu darboties? Ne īsti. Un, jā. Nē. Jā. Darbojas gan, mans draugs. Jā. Šeit ir stikls. Stikla loks iedegās. Tiem ir dažādi režīmi. Tas ir skaisti. Tas atkal apgaismo šo istabu un atdod tai šarmu, kāds tai kādreiz bija. Wow! Man tas ļoti patīk. Es to negaidīju. Es pat mazliet trīcu. Jā, nav pārāk bieži redzams, ka Portugālē vēl darbojas elektrība. Nē, tā nav. Tas ir retums. Bet jo vairāk mēs meklējam, jo vairāk māju strādājošu elektrību atrodam tieši Amerikas Savienotajās valstīs. Jā. Jā. Tā ir arī milzīga valsts. Jā. Tā kā, jā. Bet lielākajā daļā māju, kurās mēs bijām Amerikas Savienotajās valstīs, elektrība vienmēr vēl darbojās. Jā, kas ir tiešām dīvaini. Jo cilvēki no Amerikas Savienotajām valstīm bija tie, kas teica, nu tas ir neprāts, ka Eiropā vēl joprojām strādā elektrība. Bet tad mēs apmeklējām ASV un visa elektrība joprojām darbojās. Jā.
Es domāju, ka šī ir pēdējā svinīgā ēdamzāle. Jā. Mēs jau iepriekš redzējām svinīgo ēdamzāli, un te ir pēdējā svinīgā ēdamzāle. Viņi bija 2, 5 cilvēki. Tātad šis varēja būt galds, pie kura viņi vakariņoja. Es saskaitu 6 krēslus, bet labi. Jā, šis arī ir tāds, kas izvelkās. Jā. Kā redzat, tomēr ļoti skaista istaba. Jā, un es pat vēl neesmu parādījis griestus. Jā, tā tas ir. Šāda tipa mājās vienmēr ir jāpaceļ kamera uz augšu. Vienmēr jāparāda tie griesti. Labāko vienmēr atstāju uz beigām. Jā, tā ir taisnība. Tas ir skaisti. Tas tiešām ir skaisti. Telefunken. Mans onkulis man uzdāvināja vienu no šiem radio, kad viņš pārcēlās uz Spāniju no Beļģijas. Un man tas joprojām ir. Man tas ļoti patīk. Tas ir vācu ražojums. Telefunken, jā. Tas ir ražots Vācijā. Wow. Tā tad arī šeit Portugālē tāds ir. Droši vien visā Eiropā. Jā. Tur ir brīnišķīgs sienas pulkstenis. Es domāju, ka pulkstenis joprojām tikšķi. Nē, tas ir apstājies. Tas ir ceturksnis pirms 6. Kādā noteiktā dienā. Pirms gadiem. Kamīns ar visiem pelniem vēl iekšā. Jēzus! Vai var iedomāties kā? Wow. Viss vēl bija izgaismots. Uguns kvēloja. Paskaties uz to. Tur iekšā ir skaists grebums. Jā. Es gribu iekurt tādu uguni. Es to nekad iepriekš neesmu darījis ar plēšām. Labi. Tur vienkārši uzpūstam virsū. Efekts būs tāds pats. Efekts ir tāds pats, bet šādi ir autentiskāk. Jā. Glezna, iespējams, ko radījis kāds no mājiniekiem. Arī šo es dievinu. Jā, šis arī ir skaists. To ir gleznojis. M. Lucilija. Lucilija. Es nezinu, kas tas ir. Wow. Skaista lauka ainavā. Un svečas. Es tikko pamanīju vienu lietu. Vai drīkst to norādīt? Šo? Jā, mana vecmāmiņa tieši tāda pati. Tieši tāpat. Mana vecmāmiņa strādāja pie, piemēram, bagātas kundzes, teiksim tā. Un viņa to uzdāvināja manai vecmāmiņai. Un tas ir tieši tāds pats. Jā, tieši tā. Tas ir traki. Man patīk, ka sveces joprojām ir šeit. Pusi izdegušas. Jā, no laika, kad viņš šeit dzīvoja. Par laimi arī šī siena šeit drūp nost. Gabali krīt nost. Šeit sagrāk skatījos televizoru. Pārbaudu, vai to lāpstiņas joprojām ir vietā. Jā, ir. Jā, šie ir tie vienkāršākie šķīvi, ar kuriem viņi agrāk ēda vakariņas šajā istabā. Kāpēc likt tādu dāvanu papīru pāri visam? Tas ir tikai, lai aizsargātu skapīti, jā. Labi. Un arī, lai aizsargātu šķīvis. Jā, es to redzu. Skaista mākslas darba visur. Protams, reliģija nav atdalāma no šādas mājas. Protams. Un es arī ieraudzīju šo, un tas piesaistīja manu interesi. Šī, manuprāt, ir reklāma mūziklam, ja es nekļūdos. Mūzikas skaņas. Jā, tās ir Oskaru reklāmas. Tiešām? Un tas viss ir no ļoti vecas avīzes, kā redzat. Wow. Ļoti jauki. Vēl pēdējais šīs istabas apskats, pirms dodamies tālāk. Jā. Vienkārši parāda to. Oho. Nevad nedomāt par šādu māju. Arī virtuve ir ļoti svarīga. Vieta, kur ģimenēm tiktu gatavotas maltītes. Un, manuprāt, skatoties uz šī nama stāvokli un to, kā šie cilvēki dzīvoja, viņiem noteikti bija kalpi, kas gatavoja viņiem ēdienu. Jā. Viņi visticamāk to nedarīja paši.
Nē. Tā ir ļoti portugāliska virtuve, kurā mēs tikko iegājām. Es teiktu, diezgan vienkārša. Nē, agrāk bija normāli, ka virtuve ir tik vienkārša. Tā ir tikai gatavošanai. Tā nav domāta izrādīšanai. Jā. Tieši tā. Man ļoti patīk šķīvi, kas mums te ir uz kamīna. Wow, tie ir skaisti. Attēlojot Portugāles ainavas, attēlojot Portugāles reliģiju. Šos mēs esam redzējuši daudzās vietās. Tie ir ļoti raksturīgi. Tā ir vīna krūka, ja nemaldos, vai ne? Nē, tā nav vīna krūka. Godīgi sakot, es nezinu, kādam nolūkam tā paredzēta. Labi, tikai ne kā dekorācija, jo mēs to izmantojam tikai kā dekoru. Patiesībā es nezinu. Viņi tomēr izslēdz ūdeni, tas ir labi. Jā, kā vienmēr visas kapīšas šeit augšā ir, lai glabātu dažādas gašvielas un citas krājumus. Un, protams, ļoti liela plīts virsma, lai šeit gatavotu ģimenei. Tas arī ir lieliski. Vai tas ir īsts marmors? Jā, tas ir īsts marmors, protams. Protams, tā ir virtuve, vienmēr ir īsts marmors. Jā, arī šeit. Tas ir ļoti mazs galds. Varbūt brokastīm no rīta. Amerikāņu leduskapis. Filko. Saldētave. Gribi redzēt saldētavu? Tā ir ļoti liela. Man ļoti patīk vecā stila leduskapi. Es iespējams būtu to ielicis tur. Lai to atvērtu. Nevis, lai tas tiktu atvērts. Bet tas vairs nav derīgs mūsdienās. Droši vien vairs nekad to neizmantos. Jā. Iesim uz mājas otra pusi. Man vienkārši patīk, ka visā mājā ir izklāts šis viens sarkanais paklājceliņš. Man tas rada karalisku un turīgu iespaidu. Un viņi to noteikti izdarīja ar nolūku, kā jūs redzat. Tas izskatās skaisti. Paklāji turpinās augšup pa kāpnēm un gaitenī, kas ved uz guļamistabām. Un tieši tur mēs tagad arī dosimies. Mēs iesim uz guļamistabām abās pusēs. Bet vispirms šeit ir arī vannas istaba. Ir ļoti atbalsojoša. Vai tu dzirdi to? Jā. Šie griesti ir augsti, un te mājā viss ļoti atbalsojas. Es teiktu ļoti neglīti griesti. Jā. Ļoti vienkārši. Man šeit nav jārunā pārāk skaļi. Pretējā gadījumā ir pārāk daudz atbalsts. Bet viss šajā vannas istabā ir apdarināts ar marmoru. Paskaties uz šīm mēbelēm. Cirtas, skaista cirtaina mati joprojām ir šeit. Šīs durvis burtiski ir izgatavotas no masīva marmora gabala. Jā, pat roktur ir no marmora. Lieliski, neticami. Tas ir skaisti. Man šeit vēl joprojām stāv eļļas lampa. Jābūt ļoti uzmanīgam liekot to atpakaļ. Paskaties uz visu šeit. Manuprāt, šī ļoti savāda izskata vannas istaba. Protams, tas vairs nedarbojās. Tu jau biji notrausis putekļus no tās sviras. Tualete, blakus tai bidē, viss vienā stilā, viss savstarpēji saskaņots. Un tad tieši blakus vanna. Ģimene varēja nomazgāties. Vai tu domā, ka šī māja tika uzcelta laikā, kad vannas istaba jau tika plānota kopā ar māju? Es tā domāju, vai ne? Jā. Jā, es tā domāju. 20. gadsimta sākums, jā, noteikti. Jā, noteikti. Skaista vannas istaba, bet es to nerādīšu pārāk ilgi. Šajā mājā ir arī pāris tukšas istabas, kurās kāda iemesla dēļ ir tikai dažas krēsli. Ļoti mazi krēsli. Bet šī bija bērnu istaba. Jā, paskaties uz šiem krēsliem. Ja es apsēžos uz tā... Nē, tas nav dēļ akcijām. Ne? Nē. Gultas izmērs, kas bija šajā istabā, bija tik mazs, ka gaismas ir šeit. Redzi? Gaismas katrā pusē. Tātad gulta nebija liela. Tātad varbūt šeit bija 2 gultas vai kaut kas tam līdzīgs. Jo ir arī 2 slēdži. Jā, tā ir taisnība. Tā varētu būt. Un šie krēsli, kurus tu pašlaik redzi, ir Viktorijas laikmeta. Un kājas, tās atkal ir tādas pašas kā pārējiem krēsliem. Kabriolē kājas. Tās ir skaistas. Tie ir ļoti viegli. Tomēr tie ir brīnišķīgi. Šī istaba patiesībā ir ļoti Viktorijas laika stilā. Tu redzi auklas un iekšpusi. Tas nav pildīts ar materiālu, tās ir tikai auklas. Vai vari ar to apieties uzmanīgi? Es to jau sajūtu, kad sāku uz tā sēdēt, jā. Tas tiešām ir ļoti atspērīgs. Jā. Bet redz, pat griesti ir ļoti Viktorijas laikmeta stilā. Tas ir nokrāsots. Tas nav patiesībā īsts. Jā, varētu domāt, ka tā ir plastmasa.
Nē, es esmu šajā pusē. Ir nedaudz stūru ar apmetumu, bet lielākā daļa ir krāsota. Neticama ir zeltītā lustra šeit, istabas vidū. Wow! Atkal tie vāki. Durvju slēdzenes vāki. Visur. Oho! Un te mēs nonākam pie pēdējām 2 šī gaiteņa istabām, pēdējām, kuras mums jāparāda. Parādīsim vispirms šo te. Tu vari iet iekšā? Tas droši vien ir no kāda bērna, kurš agrāk dzīvoja šajā vietā. Joprojām saklāta gulta. Tāds pats gultas stils, kādu redzējām iepriekš, tikai ar nedaudz atšķirīgu formu. Tad es lūkšu tevi uzmanīties, kur tu ej, jo aiz tevis ir ļoti daudz bojājumu, ja vēl neesi to pamanījis. Jā, es pamanīju. Bet šeit man jābūt uzmanīgam. Sienas tajā stūrī grimst. Jā, es netuvošos pārāk tuvu. Ir tik skumji redzēt, ka šī vieta sabrūk jau pēc tik īsa laika. Jā. Un griezt? Apmetuma darbi. Atkal ir skaisti. Šajā telpā ir vēl pāris lietas, uz kurām mums jānorāda. Un viena no tām noteikti ir šī bilde te. Tā ir izgatavota šajā pilsētā, vai pamanīji? Nē, es vienkārši sabijos, jo tas nokrit izskatījās, ka tas krīt. Es to aizskāru, tāpēc tas mazliet sašūpojās. Atvainojos. Tātad mums ir dāma un kungs. Un es zinu, ka šīs vietas vectēvu sauc par Mārio vai kaut kā tam līdzīgi. Tātad tas varētu būt tieši tas pats vīrietis ar savu sievu. Blakus tam skaists nakts galdiņš. Lūdzu, esi uzmanīgs. Un te mums ir sava veida bērnu zīmējums. No Annas Marģeridas. Marģerida? Jā, Anna Marģerida. Un tas tapas 1980. gada 29. janvārī. Un tas, kas man šķiet nedaudz interesanti par šo vietu, ir tas, ka bērni vēl bija ļoti mazi, kad viņi to uzzīmēja. Tas tika pamests ap 90. gadiem. Tāpēc visticamāk viņi bija pusauģu vecumā, kad viņiem nācās šo vietu atstāt. Bet šeit joprojām ir daudz bērnu lietu. Un tas man šķiet mazliet dīvaini. Skaists glaznojums, ko viņi ir radījusi. Tātad šī visticamāk bija viņas istaba. Lustras augstums arī ir diezgan zems, droši vien nav paredzēta holandietim. Nē. Kā sauc šos pārsegus virs logiem? Aizkari? Bet es domāju, varbūt tiem ir kāds īpašs nosaukums. Varbūt arī ir, bet es nezinu. Šādus bieži redz Portugālē. Jā, vienkārši aizskari. Un tas ir diezgan traki, jo no iekšpuses tie izstās pavisam vienkārši. No ārpuses izskatās, ka tie ir nokrāsots zeltā. Jā. Tas ir skaisti. Šī ir pēdējā istaba šajā stāvā. Tātad apskatīsim to. Manuprāt, arī šī ir brīnišķīga istaba. Aha. Izskatās, ka šī arī varēja būt galvenā guļamistaba vai kaut kas tam līdzīgs. Iespējams. Jā, es nezinu, varbūt vecvecāki vēl dzīvoja kopā ar viņiem tajā laikā. Tas arī bija ļoti izplatīti toreiz Portugālē. Atkal brīnišķīgi griesti. Lustra šoreiz ir nedaudz mazāk pamanāma, bet griesti nav sliktāki par tiem, ko redzējām iepriekš. Nē. No debesīm un tad šie augi, šie ziedi, kas caur tiem plaukst. Man ļoti patīk sega uz gultas. Tā ir kā pūkaina īsta sega. Šī gulta ir skaista. Tajā ir iegrebts eņģelis. Wow! Un tad blakus tam mums ir naktsgaldiņš. Un uz naktsgaldiņa ir lieta, ko arī bieži var redzēt. Tur ir atstāta bībele. Visi agrāk nēsāja līdz bībeli un vakarā izlasīja kādu pantu. Es būtu gribējis, lai tas izdodās. Protams, neliels attēlojums. Marijas. Kas tas ir tikai? Tikai grāmatzīme vai kaut kas tāds? Labi, grāmatzīme. Es domāju, ka tas ir kaut kas īpašs. Nē, nekas īpašs. Paskaties uz šiem krēsliem, Denī. Tiem ir tāds pats dizains kā gultas galvgalina. Jā. Oho, tas ir neticami. Un tad vēl tā miniatūrā versija. Arī tā polstrējums ļoti skaisti.
Un tad tā sievietes cepure, vai tā ir viena no tām cepurēm, ko nesā, kad vīrs nomirst? Vai viņām tās ir jāvalkā? Es nezinu. Ne? Nē, tās ir tikai greznas cepures, ko valkāt svētdienās vai kad viņi dodās ārā. Man tas izskatās pēc bēra cepures. Es domāju, tas var būt arī tā, bet man šķiet, ka visas cepures bija vienādas. Labi. Tātad viņi to varēja valkāt īpašos gadījumos vai uz bērēm. Portugāļi mēdz ļoti augstu vērtēt cepuri, īpaši sievietes. Nu, viņi Ne īsti. Nē, ne īsti. Agrāk viņi drīzāk valkāja kaut ko galvā, nevis cepuri. Bet es teiktu, ka bagātāki cilvēki, jā. Jā. Un tad šajā pusē mums ir vēl pāris lietas, kas ir ļoti interesantas. Pirmkārt un galvenokārt šeit ir vēl viena bilde, kas palikusi šajā vietā. Un tā ir tā pati sieviete, ko redzējām iepriekš, bet šoreiz bez sava vīra šeit. Un tad mums ir akadēmiskais diploms, ja nemaldos, no viņas vīra Romeo. Skatieties, te ir vārds. Romeo, vai tas ir pareizi? Tā ir lūgas nosaukums, Romeo. Tiešām? Pagaidām izlasīt. Nē. Ne? Romeo Pinto. Jā, tev ir taisnība. Tev ir pilnīgi taisnība, jā. Jā, bet tas tikai tā, starp citu, ka viņš pārgāja no 1922. līdz 1925. gadam. Jā, skaisti. Kāda istaba atkal? Vai varbūt šeit vēl pāris lietas? Šis jumts bija ļoti slidens. Tas izskatās pēc mutes harmonikām vai kaut kā tāda. Es nezinu, kas tas ir. Mutes, harmonikas, sajūgs. Man nav ne jausmas. Tā ir ļoti dīvaina ierīce. Man nav ne jausmas. Kas tas ir? Tu nekad iepriekš neesi redzējis kaut ko tādu. Ja kāds zina, lūdzu, paziņojiet mums, bet man nav ne jausmas, ko šī mašīna vai ierīce dara. Pāris lietas, bet šis bija toaletes galdiņš, pie kura viņi no rīta pucējās, lai kļūtu skaisti. Un lielais skapis šeit, arī drēbes skapis. Tieši tāds pats dizains kā gultai. Šajā mājā viss ir saskaņots savā starpā. Labi. Ir pienācis laiks, mans draugs, doties augšup uz šīs vietas pēdējo stāvu. Griesti, ejot šeit augšā, ir ļoti skaisti. Tas atšķirās no tiem, ko esam redzējuši iepriekš. Ļoti atšķirīgi. Un izskatās, ka tas ir izgatavots no koka. Jā, tas ir ļoti ģeometrisks. Viena lieta, ko es tiešām pamanīju, kad kāpu augšā pa kāpnēm, ir tā, ka paklājs mainījās. Tas vairs nav sarkans samts. Tas pārvērtās par brūnganu paklāju. Jā, un tas ir izbalējis. Es domāju, tas ir tāpēc, ka mēs tagad tuvojamies kalpu istabām. Šī droši vien bija vieta, kur mājas kalpi mēdz gulēt. Apskatīsimies. Šeit jau redzam guļam istabu, kas ir daudz mazāk skaista nekā tās, ko redzējām lejā. Jā. Ja nemaldos, Denī, šī ir tava kalpu istaba, vai ne? Tad tas tev savā ziņā ir kā mājas. Jā, visticamāk. Jā. Es nedomāju, ka kāds no ģimenes šeit augšā gulētu. Es domāju, ka visi ģimene gulēja tur lejā. Ģimene nebija tik liela, tāpēc nē. Nē, viņi bija ļoti maz, vai ļoti maz. Es teiktu, ka viņu bija diezgan maz. Jūsu reliģiskā figūra tur augšā. Man nav ne jausmas, kas šis vīrietis varētu būt bijis. Tas ir pāvests. Vārds ir tur lejā. Ak, Dievs, man tas galīgi nepadodās. Bet pat šeit augšā var redzēt, kur ir sācies bojājums, kur ēka pamazām sabrūk. Tukšs. Bet šie drēbju āķi man tiešām patīk. Tie ir skaisti. Ļoti tradicionāli. Labi. Šī istaba ir diezgan tukša, mans draugs. Lielākā daļa šo istabu ir diezgan tukšas. Es domāju, ka tam varētu būt sakars ar to, ka kādā brīdī viņiem vairs nebija kalpu, un pēc tam viņi sāk iznest lietas ārā. Jā, visdrīzāk.
Kāpēc šis tīkls būtu šeit augšā? Ko viņi šeit glabātu? Dzīves dzīvniekus vai kaut ko tam līdzīgu? Nē. Dzīvi dzīvnieki mājas iekšpusē? Nē. Man nav ne jausmas, ko viņi tur augšā glabāja. Droši vien kaut ko viņi nevēlējās. Mušas vai kaut ko tam līdzīgu, lai tiktu iekšā. Es nezinu, man nav ne jausmas. Man arī nav ne jausmas. Labi. Paskatīsimies, kas ir šajā istabā te. Wow! Šeit ir palikuši pāris krēsli. Wow! Tie neizskatās grazni, bet šie patiešām ir portugāļu krēsli. Tieši to es gribēju to pajautāt, jā. Es nezinu pareizo nosaukumu tam, bet man šķiet, ka tas ir klūgu pinums. Kaut kas tāds. Es nekad iepriekš neesmu redzējis tādu. Tas ir... Šis ir ražots Portugālē. Es zinu, ka portugāļu valodā to sauc par vime. Tie šķiet ļoti vāji. Jā, šķiet, ka tie kurā brīdī var izjukt. Bet tie patiesībā ļoti stipri. Pēc sajūtas tie šķiet vāji, bet tie patiešām ir ļoti stipri. Tiešām. Jā, es domāju, ka tas ir vājāks. Vājāks? Es domāju, ka tāds ir nosaukums. Nekad par to neesmu dzirdējis. Bet krēsli gan ir skaisti. Man tie ļoti patīk. Vēl pāris lietas šajā telpas pusē, un viena ļoti maza arī tur. Droši vien viens no tiem bērnu krēsliņiem. Šis ir guldināmais dēls. Atvainojiet. Es redzēju... Vēl vienu ģimenes fotografiju. Wow! Nav palicis daudz atmiņa, tikai dažas neuzkrītošas liecības par šo ģimeni. Šeit gaitenī mums ir Singer šujmašīna. Tā tas skaisti stāv. Tā joprojām darbojās. Viss joprojām ir tur. Diemžēl trūkst tikai siksnas, kas darbina šujmašīnu. Mēs šādas esam redzējuši tik daudz reizes izpētot pamestas vietas. Tās burtiski ir visur pasaulē, un var redzēt, ka šis uzņēmums savulaik bija ļoti nozīmīgs. Šī iespējams ir visportugāliskākā šīs mājas istaba ar visām šīm lādēm. Protams, man ātri jāieskatās tās iekšpusē. Segās. Jā, ko tu domāji? Šī ir viena no tām ceļojuma lādēm, par kurām mēs iepriekš runājām. Un tā kā šī ģimene tajā laikā bija tik nozīmīga, viņiem bija arī iespēja ceļot. Un šī burtiski bija viņa ceļojuma koferis, ar kuru viņi devās ceļā. Vairākas lādes. Šī ir tukša, mans draugs. Tur vairs daudz nav palicis. Tur vēl ir pāris lādes. Un čemodāns. Jā, šis ir diezgan skaists, bet tas tiešām ir kā ceļojuma čemodāns. Jā. Skaisti izgatavots no ādas. Un tur ir arī neliela vannas istaba. Šeit augšā. Wow! Paskaties uz jumta logo. Jā. Mašs jumta loks. Apskatīsim šīs pēdējās pāris istabas šeit augšā. Tātad šeit nav nekā. Es redzēju, ka tur nav nekā. Un šī ir viena atlikusi istaba ar divām gultām, tiem kalpiem, kas agrāk šeit dzīvoja. Ļoti vienkārši istaba. Jā, es tieši to gribēju teikt, jā. Bet viena lieta, ko tiešām var redzēt, ir tas, ka viss cements un visa konstrukcija vienkārši sabrūk. Un tas ir patiešām skumji. Ja es to redzu, tad man šķiet, ka burtiski jāuzbūvē šāda māja no jauna, lai to varētu saglabāt. Jā, mājas konstrukcija ir bojāta, jā. Skumjākais tajā visā. Jā. Mēs mēģināsim tomēr iziet ārā un parādīt jums šīs vietas dārzus, kas arī ir ļoti skaisti. Un tad jā, ejam turp uzreiz. Jā. Tagad mēs atrodamies mājas ārpusē, tās pagalmā. Un šeit jūs varat redzēt šīs vietas skaisto arhitektūru. Pilnīgi grandioza māja. Wow! Man ļoti patīk šie pazeminātie dārzi, kas mums šeit ir. Tas nav īpaši liels, bet, manuprāt, ļoti skaists. Protams, jo tā ir amerikāņu vieta, tas ir. Portugāļu vieta. Ārpusē ir arī flīžu apdare. Un tur ir rakstīts. Žozē. Svētais Žozē. Jā. Tas ir svētā vārds. Bet arī īpašnieku vārds. Droši vien tam nav nekāda sakara, bet jā.
Manuprāt, skaists dārzs aiz mājas. Labi, Denī. Es domāju, ka mums šeit jābeidz. Mums jāpasakās cilvēkiem par to, ka viņi skatījās šo video. Man jāpasakās tev par filmēšanu kopā ar mani. Nā, par ko? Viņa saite arī ir aprakstā. Un noteikti apskatiet arī Denī kanālu. Un noteikti liels paldies šiem cilvēkiem, un es ceru, ka viņiem turpmāk dzīvē veiksies. Ja jums patika šis video, lūdzu nospiediet patīk, abonējiet kanālu vai uzrakstiet jauku komentāru sadaļā. Aprakstā ir arī saite uz Patreon. Tur jūs varat mūs atbalstīt un palīdzēt mums doties šajos ceļojumos apkārt pasaulē un filmēt šīs neticamās vietas. To visu sakot, mēs vēlamies jums pateikties no sirds. Un tiksimies nākamnedēļ citā sērijā. Uz redzēšanos! Mēs jūs mīlam!